šīs ir pieci. Un 15 pār diviem šeit studijā vairs neesam vieni. Mēs šeit esam vesels prāvs dāmu pulciņš un grupas uz dungo. Man dāmas un kungi ir liels prieks jums stādīt šodien priekšā no 5 LV radio viļņiem meitenes. Čau! Čau. Nu šodien jūs esat nepavisam pilnā sastāvā ko. Bet pagaidām, tas ir tikai pagaidām. Bet tomēr jūs esat daudz un šodien mēs arī dzirdēsim, jūs tā spējat pielāgoties nospēlēt jebkurā sastāvā ko. Nu, ja ir vairāk kā pusi, tad jau ir labi. Vairāk kā pusi jūs esat, tad klausītāji gūs diezgan labi priekšstatu tam, kā jūs skanēsiet arī vakarā. Jūs vakarā šodien prezentēsiet savu albumu. Tā ir taisnība, jā. Un varbūt ātrais iepazīšanās loks. Tātad šodien pie mums ir? Diana, Aneli, Elizabete un Elizabeta. Bet četras dāmas no septiņām ir klāt. Vakarā būs visas septiņas un jums ir rokās arī nonācis jaunais, svaigi ceptais albums. Es arī paspēju uzmest aci ārkārtīgi skaists albums, apsveicu meitenes. Un šis ir jums jau otrais albums. Jā. Vai arī pirmais tās lielais? Pirmais pilnmetrāžas, varētu teikt tā. Tā kā pilnmetrāžas filmu, tā jums pilnmetrāžas albums. Albuma nosaukums? Down the River, un tas ir iedvesmots no albuma pēdējās dziesmas, bet tas nav tieši tikai par to vienu dziesmu, tas vispār ir kopumā par to sajūtu. Leju pa upi. Jā, leju pa upi kaut ko noslēpumainu, ko katrs cilvēks var varbūt sevī atklāt vai jā, tādiem dziļumiem, lai kas tur arī būtu tajos dziļumos. Vai šī ir noskaņa, kas raksturo visas albuma dziesmas arī? Katrā dziesmē noteikti ir savs stāsts. Meitenes varētu arī vairāk pastāstīt, jo ir dažādi autori dziesmām. Bet kopējā sajūta kaut kas noteikti mums vieno. Tā gremdēšanās dziļumā. Vai ir kāds albumam stāsts, varbūt, kas vieno visas dziesmas vai varbūt kāds interesants stāsts par tapšanu? Patiesībā viņš ir taps salīdzinoši ilgi. Dabas motīvs varētu būt tas, kas caurvī arī viss citas dziesmas. Gribas atgriezties, es laiku pie tā vārda noslēpums. Daba un noslēpums. Arī dizainā jums ir ļoti daudz daba. Es domāju, tieši kāpēc vai jūs tā sevi sajūtat kā dabas bērns? Kas nāk automātiski. Grūti pateikt, vai mēs tieši tā izdomājām, tā būs, ka mēs tagad sajūtīsimies kā dabas bērni, bet kas nāk, tad vārdiņš dabiski atkal viņš tā kā iezogās. Jā, dabīgi iekšā, vai nāk, vai ne, tad kaut kas jau tur ir, vai ne? Jā, katrā gadījumā mūsu mūzika ir arī akustiska, un tā nav tāda sintētiska radīta, tāda no mūsu dabiski plūdes mūzika, un tāpēc varbūt arī. Un noteikti arī sievišķīga mūzika. Un to nekādi nevar no tā izmukt. Es domāju, mums ir īstais brīdis klausītājiem dot nelielu priekšstatu par to, ko viņi varētu dzirdēt albumā, bet, protams, mazliet citādāk, jo jūs esat četri un šeit spēlējat akustiski, bet albumā vai jūs joprojām esat tāds akustisks? Albumā ir nedaudz citādāks skanējums. Tur ir, protams, akustiski instrumenti arī joprojām pārstāvēti, bet tas ir tāds jaudīgāks skanējums. Arī gribas teikt pilnmetrāžas skanējums. Par to, kā tieši jums gāja ierakstā, jūs vēl mums pastāstīsiet, bet tagad mēs gribam dzirdēt kādu dziesmu. Kas ir dziesma, kur mēs varētu teikt noklausīties? Dziesma būs The River Lullaby, tādā mazā sastāvā, bet līdz ar to viņa arī būs tādā intīmākā gaisotnē, un viņa arī ir tieši par to noslēpumu un drosmi doties. Upes šūpuļdziesmu. Un ko meitenes ieņem savu vietu pie mikrofoniem, klausītāji jums atgādina tikmēr, ka jūs noteikti varat rakstīt savus jautājumus arī vai vienkārši iedvesmas vārdus meitenēm Twitterī at 5LV vai īziņās 20205500, bet nu ir pienācis tas īstais brīdis, kad meitenes ir gatavas un mēs vienkārši klausamies skaistu mūziku. See silver mirror. Follow
Un man vienas manis aplausa gan skan ēterā, bet es ticu, ka daudz klausītāji aplaudē pie saviem radiostverējiem mētnes. Paldies par burfīgo noskaņu. Kā top jūsu dziesmas? Es tieši domāju, vai jūs improvizējat katra, nu, teiksim, ir tā pamata melodija, un tad katra vienkārši improvizē pie sava instrumenta? Jā, tā ir. Kā kurā dziesmā, bet šajā laikam tā ir. Šis jautājums, protams, nav viss pirmo reizi, ja. Jo dažreiz man šķiet, ka jūs aizpildāt tādā kā meditācijā, kur tā kā, es ir domāju, vai ir ieplānots, cik ilgi, vai ne, ir atsevišķi tās noskaņas, jo viņas ieved tādā, nu, tādā patīkamā Franciņā varētu teikt. Sajūta, man liekas, mums nav tā sarunāta metrāža tik ilga, mēs kavēsimies tajā. Tad, kad ir dzīves atskaņojums, tad pēc sajūtas. Protams, albumā ir grūtāk tā, pēc tā vadīties, bet principā koncertos tiešām ir ļoti atkarīgs no sajūtas, bet ja tu jautā par to, kā tieši top dziesmas, nu, ļoti dažādi visi iespējamie veidi, ko tu var izdomāt, kā viņus varētu tapt, manuprāt, mums viņus arī dažādi ir tapuši. Gan atnāk gāds jau ar gatavu, kādu gan kopā tiek radīts. Klausītāji, jums gribu atgādināt, ka šis noteikti būs redzams arī vēlāk YouTube, kā meitenes šeit uzstājas, varēsiet tātad vēlreiz noklausīties šo dziesmu arī, ko meitenes nu pat spēlē, bet kā tapa albums mazliet vairāk par to, vai tas viss bija vienkopus kādā studijā, vai varbūt jūs tomēr arī izbraucāt uz meža mājiņu, jums piestāvētu izbraukt meža vidū? Ļoti gribētos aizbraukt meža mājiņu meža vidū vai kādu mājiņu kalnos. Bet mēs esam diezgan liels sastāvs, un tas albums ir vairāk tāpēc tādā ilgā laikā. Varētu teikt, ar mazām, daudzām meža būdiņu sajūtām kaut kur pie kāda mājās vai kā. Un kats ir strādājis pats ar sevi arī ļoti daudz. Un ir dziesmas, kuras, pieņemsim, ir sanāk tapušas, un ir tādas, kuras ir pavisam tik, gandrīz vai būtībā neilga pirms jau albuma beigām arī iegūšu tādu galējo veidolu. Tāpēc, ja jautā par tādu konkrētu albumu sesiju, tad... Tāds bijušas vairākas. Jā, varētu teikt, trīs vēl tā. Tu pirmīt pieminēji Ziemeļblāzmu, vai tā ir kāds sakars ar jums? Bija tāds piedzīvojums, ka Latvijā šogad bija Ziemeļblāzma, to ļoti daudz arī redzējumi bija arī sapnis tādu ieraudzīt. Un beigās uz albumu Vāciņa ir Ziemeļblāzma nokļuvusi. Aha, tā ir šī nesenā Ziemeļblāzma. Tā ir šī nesenā Ziemeļblāzma, un tad ir sajūta, ka tas albums arī varētu būt kā tāda gaisma, kā tāda luminizējoša gaisma. Tas nenozīmē kaut ko labu vai sliktu, bet tā ir vienkārši tāda gaisma, kas parādās tumsā kaut kas tāds maģisks. Bet tā ir sajūta, kur jūs esat izvedājušas līdz braukojot pārzemju tūrēm, jo es varu jūs ceļot tik daudz, kā godīgi sakot, man liekas, reti, kura latviešu grupa ceļo. Vismaz, kā tur esmu uztaišies, esmu saņemšķi tāds komentārs, ka tā ir mūzika no kaut kurienes citurienes, vai ka tā sajūta esot tāda, ka viņi nevar aprakstīt, netvaram, ka viņi mums esot. Jā. Netvaramā sajūta. Kur jūs esat izbraukājušies tikai tā, lai klausītājiem arī priekštats, kādās ārzemēs būtu? Mēs bijām Itālijā, tur esam bijuši vairāk kārtīgi. Mums ir bijušas ilgas tūras, veseli mēnesi tūri Itālijā. Bijām Vācijā, bijām Zviedrijā, Igaunijā. Jā, Igaunijā arī iemīļojuši. Mēnesi tūrēt, kā tas ir? Interesanti. Pie tam tik lielam dāmu sastāvam. Jā, pašas ar busiņu braucām, un katru vakaru mums bija koncerts citā pilsētā. Katru vakaru? Jā. Bija kaut kādas divas brīvdienas pa visu to mēnesi. Vai tas nebija grūti, ja tas bija tieši ļoti forši? Ne, bija gan tā, gan tā. Vienu brīdi bija, protams, tur paiet tās laiks, kad ir ļoti grūti, tad atkal tas dabūtos, teiksim, to saldo sajūtu vai to neaizvietojamo sajūtu, kas ir atkal tā... Viss mijās, tur bija viss emocija, visu krāsu gamma, viss tāds pilns un sulīgs ar visu iedomājumu. Piedzīvojumu, kuriozi. No A līdz Z, jā. Nu ko, un šovakar ar kādām sajūtām jūs gaidat vakaru? Es saprotu, jūs esat mazliet steidzīgs, jo jums būs jāskaņojas, ja? Jā. Kas gatavoties. Jums jau priekšā, kāda gatavošanās darbi? Dekorēt telpu. Sagaidīt viesus pirmos. Jūs dekorēsiet telpu, teic? Jā. Kā, pašas dekorēt, jā? Un kā mums palīdzēs arī, bet tas, ko vēl jāiet, ir jāsagaida viesi. Arī brauks no dažām tālākām pusēm. Un vēl jāsagatavojas pašām būt skaistām un tā, protams. Aha. Bet tur tad būs īpaši arī
atkal ziemeļblāzmas sajūta arī, arī tātad interjerā, ja scenogrāfijā. To mēs redzēsim. Katrā ziņā aiztaisot acis un klausoties mūziku, to varēs noķer. Labi, es ceru, ka, jūs, ka uztraukumi jums nav, bet patīkams tāds, tāds gaidu pilns satraukums. Ir, ja. Tomēr ir pirms vakara. Ja pēc tam jau būs arī visi vērtējumi, ko... Vai jūs, tas jau būs pēc tam. Visi kritiķi arī ir saicināti uz jūsu prezentāciju. Ir saicināti, jā. Nu ko, nu nodosim patreiz tikai tad klausītājiem vēl vienu dziesmu. Es negribu gan teikt vērtējumam, bet baudījumam. Meitenes, paldies jums liels, ka atradāt laiku atnākt. Lai jums lielisks, lielisks vakars. Un es nešaubos, ka tāds jums noteikti viņš būs. Paldies. Un, un tad jau ar nepacietību gaidu noklausīties visu. Visu albumu. Un klausītājiem vēlreiz, ja nu kāds vēl varbūt grib pagūt vakarā pie jums nonākt, vai tas ir iespējams? Un kur jūs meklēt? Tad? Šobrīd ir tāda ekstra iespēja parādīsies un var nākt uz Ķetro Cils teatru 7. Vakarā. Tātad īpaši pie CLV klausītājiem, kas šobrīd klausās, ir iespēja atnākt šovakar uz Ķetro Cils teatri 7. Vakarā. Ie, gan laikam jau mazliet ātrāk jau būs, vai ne? Jā, no 18.20. Un parole ir jāsaka pie durvīm. Paroli jāizdomā pašam. Paroli ir labi novēlējumi meitenēm. Nu, ko, paldies, meitenes, kad atnācāt, lai jums liels vakars, un mēs turpinām ar, ar meiteņu, ar vienu no iepriekšējiem singliem, dziesmu Wolves, kas bija dziesma, kā reiz pēdējais singls? Jā. Nu, ko, nu tad klausamies Wolves. Klausies 5 LV.